Neskopojoties ar kritiku par mūsu valsts atpalicību un zemo reformu īstenošanas spēju, Saeimas deputātus šodien pēdējo reizi uzrunāja valsts prezidents Egils Levits. Viņš mudināja veidot latvisku Latviju. Saeimas deputāti pateicās prezidentam par darbu ar aplausiem stāvot kājās, taču vairāki deputāti palika sēžam. Turpina Madara Līcīte. Pēc divām nedēļām beigsies līdzšinējā valsts prezidenta Egila Levita pilnvaras un tradicionālā prezidenta runa slēdzot Saeimas pavasara sesiju, šoreiz sagrīt arī kā prezidenta atvadu runa Saeimai. Viņš savā uzrunā īpaši izcēla trīs jautājumus – drošību, latviskumu un reformu spēju. Levits atgādināja, ka saliedēt sabiedrība var būt tikai tā, kuras pamatā ir kopīgas vērtības – latviskums, demokrātija, eiropeiskā piederība. Vērtības, kuras cilvēks pats uzskata par savējām. Šodien zelts priekškars ir nolaidies uz robežas pie Zilupes. Tas nedrīkst būt saurlaidīgs nedz militāri, nedz biznesa darījumiem, nedz Latvijas cilvēku apziņā. Šis zelts priekškars nošķir nesavienojamu vērtību pasaules. Tāpēc mums pacietīgi, bet neatlaidīgi ir jāturpina veidot tādu sabiedrību, kur ir imūna pret Krievu pasauli visās tās izpausmēs. Prezidents kritizēja gauso reformu gaitu un uzsvēra, ka ekonomikas transformācija ir veids, kā pārvarēt mūsu struktūrālo atpalicību. Birokrātijas aizcietējumu kavē inovāciju pārnesi. Varbūt dažus tas pārsteigs, bet reformas veikt ir jāprot, kolēģi, jāprot. Reformas bieži ir sāpīgas, un ja tās nav sāpīgas, tad tās parasti nav reformas, bet tā ir lāpīšanās. Prezidents atgādināja, ka stājoties amatā solīs būt visas tautas prezidents. Levita ieskatā viņš pienākums veicis atbildīgi un pēc labākās sirdsapziņas. Saeima Levitam pateicās ar aplausiem deputātiem pieceļoties kājās. Vien atsevišķi parlamentārieši palika sēžot. Madara Līcīte, Ainis Kupčs, Latvijas televīzija.